Tagad es esmu deputāts, pirms tam biju aizpats no domas priekšsēdētājs. Es arī biju pret, es neesmu pret reformām, bet pret šādu reformu es biju preti, jo mans uzskats bija, ka šis veidojums, kas bija tagad Liepājas rajona bijušā teritorija robežās, ir pa lielu. Un mans iedoklis bija, ka jāveido būtu vai no trīs vai divi novadi, Aizputs, Grobiņas un arī varbūt Priekulis novads. Bet nu, arī nekoreģi neuzklausīja, nu uzskatīja, ka tā nebūs, ka vieņiem bija lielāka sakara, varbūt tās ar ministrijā tā paprasnē Nacionāla apvienība, kurā partijas sastāvēs, nu, neatbalstīja šo viedokli, ka tur būtu vairāk gan 35, ka mums arī mums ir Liepāja būt kopā, ka mēs arī esam pretī. Par to, vai tagad ir labi vai slikti, es gribētu teikt, ir lietas, kas ir varbūt tās labākas nekā kādu bijis kaut kas mazāks, bet ir arī lietas, kas ir arī sliktākas. Kaut kāds no vidusceļš jāmeklē vēl risinājumu, to, ko mēs tagad esam izveidojuši, tas nav tas ideālākais variants, es domāju, ka mums vēl pie tā ir jāstrādā. Un es piekrītu Raimondam, ka nu, jāļauj nav, šis ir tikai bija pirmais sasaukums, kad mēs kaut ko veidojam, nevis kaut ko varam veidot uz attīstīšanu. Tas tāpat tā bija pie iepriekšējās reformas, un vismaz, kad Aizputs novads izveidojās ar pagastiem, tad tur arī tas pirmais sasaukums, nu pirmie trīs gadi bija sarīvēšanās, sameklēšana, sadarīšana, visu, un tad, kad mēs jau bijām iestrādājušies, visu ļoti labi, tā bija kungs nākošā reformā. Es iepriekš vadīju Priekulis novadu, un tagad ir veselības aprūpes centrā vadītāja esmu. Ja par reformu, tad es arī negribēju to reformu, tāpēc, kad es klausījos, ko domā un ko runā cilvēki, un reformu negribēju tāpēc, kad bija ļoti daudz neskaidru jautājumu. Viņa faktiski bija tāda tā kā uzspiesta, ātrā tempā un uzspiesta. Un vai tagad ir labi tā kā ir, es pilnīgi piekrītu Juri, ka daudzas lietas mēs paši par sevi nevarētu sakārtot. Un pie šīs te krīzes, kā beidz tagad, nu, mas novads būtu lemts iznīcībai. Un visa nelaime man tā šķiet ir tajā, jau 2009. Gada reforma, kad bija, tur bija nosprausts mērķis reģionalizācijas virzienā, lai arī lauku iedzīvotājiem būtu kaut kāda pievienotā vērtība. Pirmais stāsts bija, kad sakārtos ceļus, lai varētu tikt uz centru. Bet ko mēs redzam tagad? Tagad principā reģiona cilvēkiem ir nepieejamība. Veselībā noteikti, arī skolu jautājumā un ļoti daudzos citos jautājumos. Tas nozīmē, ka vajag pabeigt izpētīt vienu reformu un tad uzsākt otru reformu. Tas, laikam, mums lielāka pieredze pašvaldībā ir vairāk kā 20 gadus vadīt un novadu piedzīvoja trīs reformas. Es biju pret reformu, jo es neredzēju reformā jēgas, kad apvienojās jau Pāvilos ar Vērdalu. Vienīgais, kur bija jēvis, ka Pāvilos tur Sakā apvienojas, jo Sakā nebija ne skolas, ne bērnu dārza, ne, nu nekā nebija, viņi tikai dzīvojas Pāvilos, kas bija loģisks solis, kur reizē arī Durga apvienojās, neapsvars, kurā gadā tas bija 2007. Apakaļ. bet arī no tās pēdējās reformas, kur Pāvilos sagāja kopā ar vērnā. Pāvilos noteikti ir zaudētāji, Pāvilos novads, tu teikti ir zaudētājs, jo mēs bijām šajā Dienvidkurzemes novadā kopā ar Nīcas pagastu, Nīcas novadu visbagātākās pašvaldības iedzīvotāju ienākumu nodokli saņēmēji, nu, ko maksāja uzņēmēji un iedzīvotāji. Ja mēs vidēji Pāvilos novads investīcijās gadā atļāvāmies 400-500 tūkstošu gadā, tad tagad es domāju, iezvēbu sanāks par tiem 4 gadiem, tie 400-500 tūkstoši ieguldīt tieši investīcijās, nevis tekošos remontos vai tur piekrāsošanā, bet tieši tādā kapitālās lietās. Un es domāju, ka tā saimniecība ir paliela, un tāpēc arī bija pret, ka nebija veikta izvērtējums par pirmo reformu,
un burtiski cīnīt caur to otro reformu. Es domāju, vai iedzīvotāji ir apmierināti, vislabākais būtu, ja jūs mājā brauktu un izbraukt caur, nezinu, Kalvenei, kas jums pa ceļam ir durvē, un satikt cilvēkus uz ielas un pavaicāt tīri cilvēku tam, kur nāk no veikala un ko viņi saka. Es domāju, ka nav lauku ļaujus apmierināt ar to reformu, un iegūmu es neredzu nekādu. Biju izpildītās Rūpiņas novadā, arī viena Kurzemes novadā. Prašai, ka šis jautājums jā, nē, ir tā grūti atbildāms. Vai mēs to, vai es to gribēju, vai man likās, ka tas ir nepieciešams, es teiktu drīzāk, ka nē. Jo Grobiņas novadā un šī reforma nebija nepieciešama. Tā bija, protams, tādas, nu, savā ziņā tādas piespiedu laulības. Un tagad atskatoties, vai tas bija nepieciešams, ja mēs domājam par Grobiņas novadu, tad joprojām teikšu, ka nē. Bet vai citiem novadiem, kas apvienojās, tas bija tomēr nepieciešams, teiktu, ka varbūt, ka jā. Nu, ka tur tomēr tā kapacitāte kaut kur palielinās. Kaut kur samazinājās, kaut kur palielinās. Es atvainoju, es laboju, ka es esmu kalps, kā jūs zinat, ja? Nevis kungs. Nu, tā ir deputāts, ir kalps. Nu, līdzīgi kā kolēģi, Juris Vija, nu, divi, trīs, nu, trīs, divi. Man liekas, ka tas būtu bijis racionālāk, jo kādreiz mans kolēģis kolhozā Viesturs Gredzenis, kas bija izcils sasniegums un lauksaimniecības sasniegums, viņš teica tā, ka es pakāpu savu zirgu staļa, nu, tai kūts augšā, pa kurienu sienu veda. Un kad es redzu visu savu novadu, tad es pa viņu varu atbildēt. Es gan izvēju pilnīgi pārliecināts, es, ka nav administratīvie izdevumi samazinājušies, jo, ja mums Palosas novadā deputāti vidēji saņēma to kultu, arī minēja ap 30, 40, 50 eiro mēnesī. Tad tagad ir 9 deputāti. Es nezinu, cik deputāti saņēma, nu, Jūras ir komitejas, bet ir izveidots 8 komitejas, kas man, manuprāt, ir pilnīgi, nu, nevajadzīgi. Visi komitejas vadītāji saņem, jūs varat apzīties, cik jūs saņemat, kaut kā 1500 gan jau saņemat. Plus vēl nodokļi darba devējai, tas ir kaut kā, es mūdu, bet apmēram 2000 mēnesī pareiķina ar 8, tas ir ar 7, jo finanšu komitejas vadītājs Aivars nesaņemāt sevi šķaldu. Es domāju, ka tur noteikti ir izdevumi lielāki, un tā kā tā ietaupījuma visticamāk, ka nav. Es domāju, ka kā mēs arī to darījām līdz tam, arī to mierīgi varēja arī turpināt darīt, kā Juris jau arī minējis sadarbību, gan būvalda, mēs sadarbojamies, bija būvaldas, tas pats viens cilvēks, kas bija gan Durbē, gan Pālos, tā viņš jau kaut kur mūs priekulē arī vai nebija. Tāpat tās turismu informācijas birojas, kur caur Liepājas tību, man liekas, ļoti veiksmīgi arī sadarbojas. Es domāju, ja tā paņemtu ir saskaitīt tos pirms 3,5 gadiem tos izdevumus, un tagad es gan visu pārliecinās, ka viņi ir lielāki nekā bija. Tā kā tā reforma, ko Pūtis kungs teica, samazināsim tur to, un tur ceļiem ir 300 miljoni, man liekas, gadā, ne? Un kaut kā tāds... Nu, viss tas, ka katrs tas novada centrs, būs ar centrs, nu, pagaidu centrs. Jā, savienots. Nu, tad tagad vajag paņemt tā, ka pilnīgi nejauši es vakar izbraucu no Lietuvas caur Duniku un tad caur Cīravu. Tur vienkārši nevar pabraukt. 25 km stundā tas ir maksimālais. Un tad, kad runājam, ja mēs tik tālu tiksimies, varbūt bišķiņ iespēja par skolām, par kaut kādām skolu samazināšanu, tad tas ir pilnīgs neprāts. Tur tos autobusus vienkārši salauž, tur ir žēlum gals, kādi tie ceļi. Protams, tagad šķīdums, bet nu, tas nav normāli. Tāda ceļa nedrīkst būt. Un tas pat nav spļāviens pašvaldības dārziņā, ja godīgi. Tie ir valsts ceļi. Un tad, ja valsts grib kaut ko, lai kaut ko darīt apmēram, tad pirmkārt jāsāk ar ceļiem, sevišķi ar valsts ceļiem. Tāpat ziemums virziens, un tur murgs, tur trakām jābūt, lai es braukt uz darbu, es te labāk sēžu mājā un neko nedaru un nelaušu savu mašīnu. Novadā bija, nu, pie novada pievienot, nu, piemēram, felšer punkti vai pie pārvaldes vai kā citādāk. Nu, tagad mums ir vienots veselības aprūpes centrs, 12 felšeru punkti un 3 iestādes vēl klāt. Un es uzskatu, ka tagad ir labāk tajā ziņā, kad mums tomēr tur ir veselības iestāžu darbinieki un speciālisti, un pārvaldes vadītājiem nu, neienāktu pat galvā tur krāmēties ar veselības ministrijas likumdošanu un noteikumiem, un
sagādi, piemēram, medikamenti vai kādas citas lietas, un to visu mēs, nu, tā kā neatkarīgi savas iestādes ietvarā, mēs to darām. Un es vispār neizjūtu, ka mums kaut kas traucētu vai mums būtu, nu, kaut kā slikti. Tā nav. Vienīgais, kas mums traucē, to, ko es jau sākumā minēju, tas ir ceļi. Uldis pieminēja, ka viņš caur Duniku brauca. Nu, es pirmo reizi, kad braucu, arī patrāpījās uz pavasara pusi, tad es vēl ilgāk braucu. Tos 14 kilometrus, tad es nezinu, es tur stundu braucu, kamēr varēju nopļūt. Un tas, ka nav sakārtoti ceļi, tas arī priekš pacientiem ir ļoti slikti. Ja likumdošana pasaka, ka 80 plus, ka pie tā cilvēka ir jābrauc mājās, mēs labi zinām, ka ģimenes ārsti nebrauc mājās, bet felšerīši jau nu gan brauc. Man ir daži felšerīši, kas savas mašīnas izmanto, lai varētu sniegt šo pakalpojumu veselības aprūpu mājās. Un viena felšerīte, trīs mašīnas. Nevar jau atļauties nopirkt jaunas, bet no lietotas ir nobraukus tikai, lai varētu piekļūt pie šiem pacientiem. Un Dienvidu Kurzemē, nu, ceturtdaļa noteikti ir 60+. Tas nozīmē, ka mums arvien vairāk jātīsta pakalpojums mājās. Jo ļoti daudzi ceļši pa Covid laiku tika ārstēti pa telefonu, un ļoti daudz mums ir ar vēzi slimu cilvēku, un tagad ir pienākuši tādi laiki, kad ir 3. un 4. Stadijas, kad tur jau jābrauc ir, lai vienkārši, lai cilvēks aizietu mūžībā bez lielām sāpēm. Un tas viss ir ar ko nokļūt un pa kādu ceļu nokļūt. Pārējie jau felšerīši visu izdarīs. Un, protams, būs daudz neapmierināti. Bet virziens es uzskatu, ka ir pareizs, un viņš ir lēnāks, bet ilgtermiņā viņš sev, es domāju, kā taisnos. Un šeit jau mēs redzam tādas labas lietas, ko varam izdalīt. Viens no tiem ir turisms, jo, ja kādreiz 8. Novados bija šie turismu centri, dažādos, nu, dažādos veidos, kā viņi tika pārvaldīti, tad ar reformu mēs izveidojām pašvaldības aģentūru, un apvienojām šos visus, radām arī darbinieku samazinājumu. Un šodien pēc nu, 3 gadiem, es varu teikt, ka tas tieši turismā bija ļoti pareizs lēmums, jo tās nav tikai manas domas, bet tie ir visiem acīm redzami izmērāmi rezultāti. Ja šodien pēc nakšņojošās statistikas mēs paskatāmies, tad Latvijā starp novadiem pagājušajā gadā mēs esam numur 4, un tas skaits aug, arī ir kļūst daudz kvalitatīvāka informācija, ko mēs nododam saviem potenciālajiem viesiem, un šos resursus apvienojot, mēs spējam izveidot daudz veiksmīgākus pasākumus, reklāmas kampaņas, lai piesaistītu turistu. Nu, Dienvidkurzemes novadā. Un tas, es uzskatu, ka ir ļoti, ļoti pozitīvi. Tāpat tās, es domāju, ko jau viņi minēja par veselības centru. Man liekas, ka tas arī kā labais piemērs, ka šie resursi bija, nu, ir apvienot, un tas tagad ir spēcīgāk. Un arī par sporta pārvaldes pateikt viennozīmīgi, kad izveidot šo centralizēto, ka tas ir daudz spēcīgāk. Mēs varam sniegt iedzīvotājiem kvalitīvākus pakalpojumus, un arī pozitīvs stāsts, labi sporta skola, Liepājas rajona sporta skola jau iepriekš bija. Nu, kāds ir šis skola, kur sadarbojās 8 novadi, bet šobrīd, ka tas ir zem viens, tā kā vadības arī ir daudz veiksmīgāk šī sadarbība, un tie ir tie pozitīvie stāsti. Dienvidu vispār pa dzīvi ir dzīvotāji, viņi nav kādu laiku nāk. Man gribas turismu variantam piekrist Raimondam, kad man liekas, ka turismu ziņā mēs esam ļoti lieli ieguvēji šī aģentūra un tas centralizētais variants, jo tā arī ir, jebkurš mazais turismu uzņēmējs izskan labāk, izskan vairāk, jaudīgāk un cepur nost šai turismu aģentūrai,
viņi tiešām arī ļoti korekti attiecās pret jebkuru no šiem turismu uzņēmējiem. Nav tā, ka, teiksim, tur kaut kādu nomalu atstāja kā nomalu un, par, teiksim, vairāk par centru. Viņi tiešām seko līdz, lai arī visas šīs malas būtu pievilktas un, un lai viens nu, varētu darīt to, ko viņš dara un arī būtu ieguvējis jūs to sklādu tajā visā. Ja mēs salīdzinām iepriekš, tā bija, jā, tā kā Kristaps un kungs teica, tā bija Liepāja, kas tā kā pāraudzīja visu šo savu bijušo rajonu. Nu, tas bija grūtāk, tāpēc, ka Liepājai bija pašai, viņa pat pa sevi jau bija, nu, par Liepāju. Un tad vēl tas rajons nāca klāt. Un tad dažreiz arī bija tā sajūta tāda, ka nu, tas novada tās malas, nu, viņas paliek tā kā otrā plāksnē, kas svarīgāk ir pat tā pilsēta, tās tuvākās vietas, bet, nu, tā kā bijām ziemu par savu slikto ceļu, nu, viņi tur ir, jā, jums tur viens labs pasākums varbūt gadā, to mēs respektējam, bet tas pārējais tā kā paliek, nu, paliek tā kā novērtā. Tā nav, tas nav pārmetums tiem cilvēkiem, viņiem vienkārši tas apjoms bija gan liels, un tas tikai loģiski, ka tā bija. Jo, nu, teiksim, arī tagad, ja kaut ko turismu uzņēmējs vēlas, viņš var droši toties uz aģentūru, un tur viņi sagaidīs atpastām rokām un ar smaidu, un, un jautās, kā mēs tev varam palīdzēt, nevis, ko tu gribi. Un, un, un citādākā ziņā, man liekas, arī tīri kā biedrībai, mēs jūtamies ieguvēji, jo tas, ko mēs visu, ko darām, tas tiek tā kā caur tādu prizmu vērts plašāks, lielāks, un, un mūsu sadzird vairāk, mums ievēro vairāk, un, un tas, ko mēs darām, tiek novērtēts arī daudz vairāk. Tā kā mums katrā ziņā tā sajūta ir daudz labāka. Tas cilvēku loks, pie kā vērsties, arī ir lielāks, un, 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 un man liekas, ka mums ir labāk šajā jautājumā. Nav grobiņa, jeb ziema, viņam ir galvenais Liepāja un apkārt. Tā kā es domāju, to, es nezinu, kā tagad sadarbojos ar, ar Liepājas turismu nu, biroju, ja? Bet es domāju, ka tur noteikti tā ir. Tas ir tas pats, ko mēs pirms pusstundas runājam par sadarbību. Un, ka bez tās Liepājas mēs nu, nekādī. Kad turists brauc uz Liepāju vai viņš brauc uz, nezinu, uz, uz Nīcu, un viņš ir kurā gadījumā, nu, pilsēta viņam ir magnēts, ja? Tā novada, nu, piesim, grobiņas vilku mums ko ir, un skaidrs, ka uz Liepāju, nu, būsim godīgi, viņi arī būs, un, un, un ir. Par pakalpojumiem, ko jūs minējāt, tad, nu, no Pālos redzes slota, tad, nu, agrāk varēja bērnu reģistrēt, un, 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 un arī miršanu reģistrēt, tad tagad, saprot, to nevar izdarīt, ir jābrauc uz kaut kurien, nu, pa pakalpojumu. Vēl, kas bija pirmais jautājums par to, ka nu, tas arī bija reformas mērķis, lai tā kā iedzīvotāji samazinās un nu, apvienosies, nu, mēs paliksim stiprāk un lielā. Tad es pastījos vakar vēl 460, ja nemaldos, pagājušā gadā ir no novadu pazuduši, tā drīkst teikt, 460 cilvēki. Tas ir milzīgi daudz, tas ir burtiski viena durvis pilsēta, ir viens pagasts, ir vienkārši gada laikā nav. Tāpēc tas reformas mērķis, kas bija pirmais jautājums, nu viņš nav sasniegts, nu nebūtu, nē. Par tām skolām runājot, it kā mēs gribam, nu es arī gribu, lai tur prieku, lai būtu vidusskola, bet es ar savu saprātu, es arī zinu tos ciparus un, un zinu, ja klasē ir seši bērni, tad mēs nevis veicināsim attīstību un kaut kādu progresu, lai vēl tur guldītu kaut kādas naudas, bet pilnīgi pretēji būs regress, jo tagad ir pavisam citā, nu, cits laikmets ir, ja? Ja mums jau mākslīgais intelekts daudzas darbības dara, un, nu, mana paudze, es piemēram, nevaru atšķirt, vai chatbots ir uzrakstījis to, vai to ir, nu, students pieņemšam uzrakstījis, ja? Un liela daļa pasniedzēja to nevar nemaz atklāt un saprast un zināt. Un tāpēc es domāju, ka pareizāk ir tā, ka 7 reizes nomērīt pirms guldīt kaut kādas investīcijas. Un tagad, kad tā karš, kad tā ekonomiskā krīze visā pasaulē, ne jau tikai Latvijā, ja, tad... Ja pats uzņēmējs būs ļoti uzmanīgs, un mēs varam pašvaldību tur uzbūvēt kaut kādu angāru, ja? Un pēc tam tas angārs stāvēs vai nodē. Nē, nu jāsaprot, kā no jā, viņi būvē. No jā, viņu, un
jaunai paaudze, jaunā paaudze, tagad vairāk viņiem jāprasa, ko viņi domā un kur viņi redz. Un mākslīgi nevarēs aizturēt, ja viņš brauc uz Norvēģiju, viņš ir izdomājis, ko viņš tur darīs, ja viņš brauc tur uz, nezinu, kur tur viņš brauc. Vai... Nu, ja viņš brauc uz Norvēģiju, tāpēc, ka tur lielā kalna, ne jau nu, tāpēc, ka nu, viņam tur patīk tā. Dzīve. Bet kamēr mums nebūs sakārtota tā dzīves vide un vienkārša lieta, sakārtot vajag visos līmeņos ceļus. Un tad varbūt, piemēram, jaunā ģimenes ārste, kas tagad grobiņā ir atnākusi, ja? Viņa dzīvo Vērgalē. Es prasu, kāpēc jūs Vērgalē? Viņai bijis kardiologs, viņš Liepājā strādā. Tāpēc, ka mēs gribam laukos, mēs gribam, lai bērnam pieejams bērndārs, tas, kas ir iespējams Vērgalē, un mūsdienās pa asfaltētu ceļu, viņiem ir tas gods atbraukt pa asfaltētu ceļu, ja? Kas tas ir, 30-50 km? Tas nav nekas. Tas nav nekas. Nu, tāpēc es tomēr esmu par to, kad ir 7 reizes jānovēra. Un cilvēki grib, viņi ir vietējie patrioti. Jā, Priekulē arī grib, lai paliek vidusskola, lai tur ir tās, lai tur iegulde to un to. Nu, vienīgais vairāk jāstāst. No mums pēc reformas, es arī visā aģitācija, ka bija par to veikšanu, nu tā liekas, Turlais Jānis vai Dainis Geogrāfs, kas tur rādīja priekšā savas prezentācijas, kad ja nebūs reforma, tad te būs 50% iedzīvotāju samazinājums, ja būs reforma, tad būs samazinājums, bet par 25-10% tikai. Nu, man viņš nepārliecināja toreiz, nepārliecina arī tagad, tā iedzīvotāji. Pats izvēlās, kur viņš dzīvos, un nekādā pašvaldībā ir kaut kas labāks, un tad viņš uz turienu aiziet, viņš aiziet uz ārzemēm, un es nedomāju, ka milzīgi šī reforma ietekmēja to iedzīvotāju migrāciju, vai daudz arī te ir brauc apakot tomēr, jā. Nu, protams, skolas, ļoti daudz ir tāds sauklis, nebūs skola, tur pazudīs. Bet viņa tagad ir tā skola, un viņa pazūd vienalga tas ciems no tās iedzīvotājas skaits. Nu, ko tam cilvēkam vajag? Viņa sevišķi tagad pēc tā COVID, viņam vajag normālu dzīves vietu. No? Ja viņam ir tur patās darbs, no, tad viņš arī tur dzīvos. Tur ies, manuprāt, pašvaldībai to, ko es teicu, to mainot, es domāju, ka nevajag ieguldīt parciņos, lampiņās, soliņos, jo tur tu līdvais nebūs, kas staigā un sež pie tiem parciņiem. Manuprāt, ir jādomā, kā to uzņēmēju darbību tur aktivizēt, un lai tur cilvēks dzīvot, strādāt, un tad būs arī skolā. Es to tā konkurētu. Droši vien jau tiem mūdu vārdiem, ka vajadzētu veikt, bet vēl mums arī tāda lieliska iespēja kā jūri. Ja mēs pie jūras varētu no, iet, būvēt mājas, tad es domāju, ka mūsu novads vēl plaukt. Jā, bet mums ir tā, ka 6 nobrauktūs un tās pašas vēl jāskaņot tikai drošības pēc, nu kā viens. Jā. Un otrs, ja mēs runājam tagad par vidusskolu, man bija liela laima un gods sēdēt apmēram tik to ministru prezidentai, visu cieņu asprāts un čakšu vēl jau ātrāk. Nu, vidusskolas. Tagad vidusskolas. Bet es prasīju, nu, pa augstskolā, vai mums būs, kas māca tos bērnus? Nu, tik, kā to nozara, mēs esam tagad izlikušies, jā, mums arī krati bārdu, viņam sievas skolotāji. Cik mums ir pedagogi, kas var iet tam, ko viņi teica, laikam līdz, cik mums no universitātēm vispār nāk to pedagogu. Un nu, varbūt, ka tagad būs labi, kad pedagogiem pielikt salgas. Bet tas ir nākošais. Mēs jau neredzam, kas aiz kalni ir. Ja? Vai aiz kokiem, kur ir mešs. Nu, ja jau mums tos bērnus nākotnes vārdā nebūs, kas māca, ja? Ko mēs te runājam? Labāk laukos jau praktiski prasa tikai to, lai nu, mēs būtu sasniedzami, lai mēs esam bijām, lai var parunāt. Nu, piemēram, Liepājas domi, kur tur pastāv no Ulika vai Vācu laikiem, ja? Nu, nekad tur nekas nav mainījies. Nu, kā ir tie 15 rāds, kā mums ir laukos, tad 3 rajoni, tad viens rajons, tad rajons, kas sastāvēja deputāti no pagastvečiem, nu, kur katram bija savi interesi. Tagad teorētiski deputāti pārstāv tautu. Nu, kas tik nav bijis? Un es neatceros, es to teicu, kad mēs tomēr braucam pie cilvēkiem
Un mēs to savu funkciju, vienalga, cik nu mēs tur esam, 19 un pa kādu naudu, mēs veicam, mēs cenšamies aizstāvot tos 8 bijušos novads, kas faktiski laukiem bija ziedulājieki, ja? Tas bija ļoti sasniedzama attālumā, nu tā, ko es tur stāstīju par to pāredzēšanu. Var arī strādāt tā kā mēs, nu, kad izlaiž lietu arī rīkojumu un gaida, kas tur nāks apakaļ, tā kā bumerāngs, ja? Cilvēks paliks vēl tālāk, ja tā būs. Es darīšu visu, kas manos spēkos, lai tā nebūtu. Patreiz rādās, nu tā, tās iespējas, ka varbūt, ka varēs, jo katru gadu mums, nu tā, zemnieku partijas saka, ka viņa koalīcijā apspriež 5 jautājumus, nu, šogad, nu, iepriekšējā gadā drošība, izglītība, medicīna, nu, šogad varētu būt, jo to likumu taisīs vaļā, kad arī būs pa pašvaldību reformu. Es gribētu teikt, es ceru, ka tas nenotiksies, bet ja tas notiksies, nu tad, protams, ka tad arī būtu. To, ko jau Aivars pieminēja, cik jau valdības un pašvaldības struktūras nav jau mainījušās, tad droši vien paies vēl kādi 10-20 gadi pie Saeimas nonāk saka, kā kādi jauni politiķi, kas gribēs savu uzpodrināt uzpleķi un akar spriedīs, ka šitas nav labi, ka jāveido kas savādāk, jo mums jau ir tendence uz reformām, nevis uz uzlabošanu. Un tāpēc es nu, pagaidām gribētu, lai nu paliek tā, kā ir, bet, ka viņi beidzamā, to es simtpunktus, ka nav beidzamā, es simtpunktu pārliecinās. Jo savā laikā arī, nu, aizkup ļoti labi dzīvoja tad, kad bija pašiem savas rejos. Tas viņiem bija vislabākie laiki, tad pievienoja Liepāja, tad sāk iet tam. Jā, es ceru, ka tiem laukiem vēl būs uzplaukums, jo, nu, kā bija pandēmijas laikā, kā laukos īpašumiem cēlās vērtība, nu, spriedzes apstākļos vajadzētu tā būt. Bet ne jau es aicinu uz to, ka, nu, ka būs spriedze un ka tad tik būs. Es jau gribētu, lai katram Liepājā, kā piemēram, šodien ir dzīvoklis un ļoti daudz dzīvo šķēdē un iekšos, un kur vēl ir dārziņi, nu tos mēnešus, kad nav jāmaksā par apkuru dzīvoklis, tas arī ir modelis. Tas jau būtu ideāli, ja būtu katram dzīvoklis no Rīgā, laukos māja, tad visi nācija dzīvot labi. Bet to, ka jāiegulda nākotnē, to gan, un tas ir tos bērnos. Es vēlreiz atgriežos pie to, pa tām tehnoloģijām, gan mākslīgais internets, gan arī tās bērnu galvās, kad mēs varētu likt tādas programmas universitātēs, nu, kas būtu virzītas uz to nākotni un tādām specialitātēm. Un, nu, jāsaka tā, ka baznīcā saka, lai miers ir zemes un cilvēkiem labs prāts. Un es jau stāstīju par to, ka mācītāji arī, nu, prāvests Jauskalži, saka, tas nav laba, to reforma, tas nav laba. Nu, tad vienojamies apakaļ. Nē, nē, mēs tagad tīri labi satiekam un šitādā formātā jūra varētu kādu laiku turēties. Nu, tā. Nu, tas būtu tā izlīdzinot. Bet iespējas ir laukos, miļie, un arī iespējas ir pilsētām. Katrams savus.